Re, viss ēters ir te! Lai palielinātu iespējas veikt uzlabojumus daudzdzīvokļu namos, ekonomikas ministrija paredz grozījumus likumos, ar ko varētu samazināt nepieciešamo balsu skaitu lēmumu pieņemšanai daudzdzīvokļu māju pārvaldīšanā. Vienlaikus ministrija gan apzinās, ka grozījumi nebūs burvju nūjiņa, kas atrisinās visas problēmas. Un plašāk stāsta Krišs Kairis. Grozījumi nosaka, turpmāk lēmumu pieņemšanai par dzīvojamo māju vairs nevajadzēs vairākumu atbalstu no visiem dzīvokļu īpašniekiem. Tas nozīmē, ka lēmumus varēs pieņemt mazākās un aktīvākās mājas grupas. Ekonomikas ministrija paredz, ka gaidāmās izmaiņas regulējumā sekmēs ātrāk lēmumu pieņemšanu par ēkās veicamajiem uzlabojumiem un līdz ar to dzīvojamo māju efektīvāku pārvaldīšanu. Neapšaubām šāds risinājums noteikti veicinās pirmkārt iedzīvotāju iesaisti lēmumu pieņemšanā un otrkārt aizsargās cilvēkus, kas vēlās kaut ko darīt ar savu dzīvojamo māju. Rīgas nama pārvaldnieks, kas apsaimnieko apmēram 4000 māju Rīgā, uzskata, ka šie likuma grozījumi ir bijuši nepieciešami jau ilgāku laiku. Uzņēmumu ieskatā jaunais regulējums palīdzēs uzlabot māju tehnisko stāvokli. Tie ir jautājumi, kas skar remonts, ar remonta darba plānu izmaiņas, tie skar uzturēšanas darbus un tā tālāk. Tas, ka ko ikdienā vairums cilvēks saskarās. Vienlaikus, kā atzīst ekonomikas ministrijas pārstāvis, grozījumi neesot nekāda brīnuma nūjiņa. Izmaiņas neatrisinās visas problēmas. Attiecībā uz lielākiem darbiem, piemēram, māju renovēšanu, kurai nepieciešams bankas kredīts, jau šobrīd faktiski neatiecas likumā noteiktais princips par balsu skaitu, kas nepieciešams izmaiņu veikšanai. Tas tā ir, jo bankām ir nepieciešams garantijas, ka lielākā daļa no īpašniekiem ir gatava remontam paredzēto naudu arī atdot un kopumā atbalsta remonta veikšanu. Svedbank pārstāve Ilze Kukuta norāda, ka arī gaidāmie grozījumi šajā ziņā situāciju krasi nemainīs. Mūsuprāt, šāda likuma grozījuma nekādi neveicinās un tomēr nepalīdzēs, ja šo ēku atjaunošanu, teiksim, kaut ko ātrāk izdarīt. Latvijas nama pārvaldītāju un apsaimniekotāju asociācija atzīmē, gaidāmajiem grozījumiem pastāv arī riski lēmumu pieņemšanas procesā. Ja mēs iedomājamies, ka mazākums šādā veidā var pieņemt lēmumu, tad gan var gadīties, ka būs ļaunprātīgi mēģinājumi kaut kādā veidā iespaidot notikumu gaitu daudzdzīvokļu mājā, gan varbūt netik ļaunprātīgi, bet tik un tā ļoti nedemokrātiski lēmumi. Tādēļ asociācija ierosina noteikti, ka mazākuma daļas pieņemtie lēmumi ir jāpaziņo visiem dzīvokļu īpašniekiem, kā arī jāievieš apstrīdēšanas iespēju un tam jādod noteikts laiks. Pašlaik nav zināms, kad par grozījumiem varētu lemt, jo ar tiem visticamāk jau būs jāstrādā jaunajai valdībai un Saeimai. Krišs Kairis, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.